Čau! Mēs esam atpakaļ. Copis garšas 3. sezona aiziet. Nu, ir tā, ka mums ir sezonas pauze, un ko tad cita tagad darīt kā street fishingā. Man liekas, ka tas ir vislabākais laiks, kad to darīt, un tāpēc mēs esam sapulcējušies pie Goldman. Man ir līdzi no Rīgas street fishing jumts. Haralds. Neatkarīgais eksperts. Un šodienas plāns ir paķert asarīšus un vēl kaut kā sasaukt. Ķersim asarīšus un šad tad arī priecēja kādu mežu vimbu, kāds gļotainais, puņķainais, kāda vimba, kaut kas tāds. Bet pārstarā asarīts tāds. Slāpēm nav nozīmes, visu izšķir asarīts. Jā. Vēl mums ir tāda situācija, es domāju, ka mēs varētu šodien arī noskaidrot to. Mums tad valstī un vispār pasaulē tā ir, kad griķi iet uz beigām un pelmeņi arī ir visi izpirkti. Un tad mēs pamēģināsim saprast, vai mēs varam street fishing nodrošināt sev un ģimenei pārtika šajos laikos. Mēs pagaidām redzam, ka baigi daudz nav copmaņu, tad ēst vēl pilsētā ir ko. Jā. Tas ir priekš mums labs ziņas, jo noteikti, ka visi asari nav izķerti. Droši vien, jā. Bet asarim tā doma tagad tāda, kad upē ir liels trauma, viņi sapūst, ir kaut kādās kabatās atstraumītēs, kur viņiem mierīgāk dzīvojās, gaida ārsti, mēram tā. Un tad mēs būsim tie ļaunie, kas viņam papulcinās pižiku. Tad ejam plucināt pižiku. Pilsētā zari iet nazabros. Kur Kārlim ir pirmajā metienā jau uzreiz, un ko mēs tur redzam? Jā, te var redzēt, ka cilvēks visu uz ziemu nav makšķerējis. Galvā caurums ir. Bet lieta tāda, ka mums jau vienmēr vajag kaut kādu nelielu challenge, un tad mums street fishing speciālists. Jumts. Tu teici jumts. Jumts, jā. Jo šis cilvēks ir kurš organizē entuziasts sīkmačs. Pareizi tu teici, jā? Pareizi, 1 no 2. Ja es esmu jumts, kas īstenībā ir pareizi, tad mums ir vēl arī cops fāters un sīkmaču fāters, Aldis Skroģis. Jā. Viņš ir idejas autors un piesaistīja mani kā sociāli aktīvu organizatoru, noformēt grafiski sīkmačus, kā arī palīdzēt organizēt, un tā kā mēs tur 2 tā ņemamies. Āriņi izlīd. Okay. Un par to runājot, ir, kā jau cops garšās ierasts, ir jābūt challenge'am kaut kādam. Tad starp Armandu un Kārli mēs uztaisīsim vienu challenge. Pa ceļām es izdomāju, ka varētu, nepareizā kabata, jo tu trenojies, varētu būt, par garāko asari, jo tā ir sīkmaču un street fishing, mērķi zivs. Un garāko asari jūs varēsiet nomērīt pēc tam ar pilnīgi jaunu sīkmaču lineālu. Kā mēs to asaru mēram? Ar nāzi iegriežam makšķerkātā? Katram ir jābūt street fishā, ir jābūt līdzi. Te ir atzīmēti visi atļautie Latvijas izmēri, kā arī atzīmēts ir streetmaču rekords zandarts. Lielāk neviens nav izvilcis, 57 cm, Normans Apins. Tā kā tas ir iegrāmatots arī uz sīkmaču lineālu. Tā kā čaļi tam, kuram lielākais asars, tas dabūs mazu un ērtu lineālu. Jā, bet es gribu papildināt, un es to daru ar vienu noteikumu. Ja mēs šo te challenge arī uz tevi. Es zinu. Jā, tā kā nevis tikai starp mums, jo tu teici starp mums, bet starp mums 3. Jā, bet tad es varu uzvarēt vienmēr, es varu noprintēt, cik vajag, un tad teikt visam, ka es uzvarēju. Tas, ka tur televīzijā, tas viss ir samontēts. Labi, tu pa priekšu uzvari un tad runā. Nē, tas skats. Davai, sākam.
Kārlītes tev apsveic. Nu, mums te vietējais jau uzreiz izceļās, jā? Peldi mājās, man ir! Pats tu te makšķerē daudz? Nu, sanāk. Var pastāstīt. Sanāk, īstenībā šodien te tiklīdz man atļāva vecāki sākt braukāt ar autobusu personīgi. Mēs ar šito saliņu arī braucām, te visur. Tur bija cukureni un tur tāds bija brekšu laipas. Un vimbās, asaros un līdekās un visādos brīnumos. Pa nakti, pa dienu. Un šodien tā loģistika baigi foršā ir priekš street fishing. Un vēl jau vairāk tagad, kad ir viss sataisīs, kā mēs te varam vazāties, viss pilnīgi krāsti. Kādreiz te bija džungļi. Un ir vietas, kur var pasēdēt čaju padzert un pabumbulēt kaut ko. Telefonu var uzlādēt un pat ir tolete. Jā, viena tolete bija. Jā. Ir jau, protams, arī bišķiņ dandījākas vietas, kur krokodīli dzīvo, bet, moši kā aizbrauksim vēlāk. Kur kāmāk to? Tā ir tā street bet fishing. Bet kā čiekurs piecirš, recīt? Nu jā, street fishingā ir tāds krasta makšķerēšanā ir tāds, daudz, ka nezināmais. Un vēl ir, kas īstenībā ir sevišķi, jo ļoti daudz zivis ir, un arī tagad viņas pie krasta kānas, un īstenībā tu viņas no laivas metot uz krastu bieži vien nevar dabūt. Tieši no krasta vēl kaut augšā riktīgi atkal daudz labāk ir nekā no laivas. Šobrīd mēs, man liekas, ka nav strauma, un tas nav īsti labi. Nu, kā to ņem? Ne? Kaut kādi jau ir, kad zālīts kaut kur brien. Tādā ziņā, kad ir stipras trauma, tad tās zivis ir piespiedušās. Nu labi, tur jau tās trauma viņi ir, var redzēt, pa bedri iet. Jā. Te jau sanāk, ir tā kā liela atstrauma. Bet man nav nekādas dzīvības pazīmes. Mazais brikutis. Šis papiņš. Taisni vēderiņi. Stingrs, šis ir fitness treneris, nezini? Taisni. Nu, 2-1 dropsat labāk. Zini, kā es uzliku. Kā arī var manā apģērbā redzēt, man ir fetiši uz oranžo krāsu. Pirms tam ar zaļiem tādiem violetiem očiem, tagad jāuzliek kaut kāds oranžais. Jo, kā visi gudri makšķernieki saka, principā māneklis ir svarīgs. Bet vislabāk strādā tas māneklis, kuram tu tici. Tā tas ir. Jo katram tāds noteikti ir savs. Lai gan kastē ir, nezinu, 100 dažādi mānekļi. Opā! Ai, redzi? Es taču teicu. Man liemenis pieķērās. Redziet? Pēc kā mans iesūca. Redziet? Nu, smieklīgs jau mazs asarīts, bet prieks par to pašu. Kas mums tagad ir EU2, jā? Atvads izlīdzina. Bez mazais teikšu, ka tā ērtuma ziņā dropšotas maziņš ir foršāk. Jo šodien sanāk, kad visur apakšā ir tāda kaut kāda sūna zāle pie tās kans. Nu, tur ir arī asari, bet viņas laika ķerās. Uz parasto džigu laikam ir grūtāk. Bet arī atvads tomēr ķerās tajā. Pilnā nopietnībā. Tas 1 centimetrīgs skaists. asarīts. Zivis, ja ir esna, jā, viņa ir skaisti. Jā. Ja cilvēks ir esna, tad viņš ir... Jā. Noiet nos no nulles, bet nenogāja. To sauc par līdeku, pavasara līdeku. Bet vispārreiz viņām tagad ir liegums, tā kā viss godīgi. Nu, man arī beidzās viss. Mums ir uzbrukušas līdekas.
Jā. Tā ir ar tiem fļurikiem tomēr. Mēdz nokost. Pie reizes var parādīt to sistēmu vienkāršāko, kas man ir. Atvadam. 2 gadu atpakaļ Ventā. Jūs varat apskatīties raidījumu Ventā, tur man bija savādāk atvadu sistēma. Šitā ir gaužām vienkārši ar to 3-kāršo griezelīti. Un man te ir uztaisīts tā, ka es vienkārši viņu pieāķēju. Ja es gribēšu pieāķēt džigu. Tā ir kāja no resnākas auklis. Kaut kāda 0,28 fļurikarbons. 30 cm. Un tālāk iet vienkārši pavadiņi. Pavadiņi kaut kur 1,70 cm. Nu. Un ofis ir tāķīt. Tas arī viss. Tas ir ļoti tāds vienkārši. Papā! Pozies, ka viņš tagad esmas balons nevar papeldēt. Mums ir pienācis praktiski jau pusdienas laiks. Jā. Protams, ok. Super. Mēs tā kā šitie te lielie grandi tūlīt pilsētas copē un tad... Jāizmanto viss iespējas pilsētas labās, vai ne? Jā. Ko nevar koknesēt. Un ko mēs darīsim? Ēdīsim. Nu, ideāli. Mēs, viņš ēdīs to savus asars, mēs pasūtīsim no cepurītēm kaut ko garšīgu, ne? Pārējais. Jā, tagad jau īstenībā ir tas laiks, kad vajag varbūt izmantot, kad nav pašiem jāvazējas apkārt. Jā. Ne? Un es dzirdēju no rīta, ja Kārlis kārtīgi strādāšot, tad cepurītēs būšot asaru pica. Ar asarām? Nu, baigi tik asāk asars, jā? Asaru pica. Sveiki, labdien! Halo! Čau! Čau! Mēs gribējām pasūtīt ēst uz pasta salu 4 cilvēkiem. Te var redzēt, ka tas ir ģeržāvi. Pazvan tur pa kaut kādu numuru, tik sūta man. Mēs te būsim kaut kur. Nu, atradīsiet. Atradīsiet. Vēl no cepurīšu balerijas, Jelgava baro. Harald, kādas domas par šo visu pagaidām? Man ļoti patīk makšķi. Arī tad, ja rezultāts ir tāds, kāds viņš ir tagad. Es nezinu, es vispār uzskatu, ka copē galvenais ir gūt baudu un labā kompānijā. Jo man bija viens pazīstams onkulis, kurš teica, es neesmu alkoholiks, es nevaru dzert viens pats. Nu, man tāpat ir ar copu. Man vajag vismaz 2. Ir reizes, protams, kad arī gribās atslēgties no visiem un aiziet vienam patspēt, bet man tā ļoti reti mēģina būt sabiedrisks. Cilvēks, dabas bērns man šito iemācīja, un es nekad neticēju, bet beigās izrādījās, ka šitas te strādā. Re, vaļā ir. Nopietni? Jā.
tā kā pavilku un... Paldies tev, dabas bērns! Es tev apsveicu. Paldies, draugs! Hei, un šito tev zaļo vēzi. Es tieši atceros to, ko tu man no rīta teici, un domāju, nu, jātic ir Armandam. Laidīsim apakaļ. Pasauc lūdzu, nu labi, vecmāmiņu, par daudz, māmu, par daudz, pasauc vecāko brālēnu. Skrien. Jau paskaties. Kā jums šitas te patīk, ko? Un Kārlim arī? Nu, tagad jau mēs priecājamies arī par šitādiem, vai ne? Kad fantastiski street fishing apstākļi, mēs esam urbānā vidē, ļoti ērtā vietā, ķerās zivs, nepārāk liels. Pasūtam ēdienu pa telefonu, nu, tā kā pie cilvēkiem. Svarīgākais, manuprāt, street fishingā ir tas, ka tev vienmēr par rokai bagažniekā, teiksim, ir kaut kāds vieglais instrumentu klāsts, kāds mazliet mānekļi un vēl kaut kas, un tu kaut kur pārbraucot, teiksim, nezinu, kaut vai no mītingu uz mītingu, brauc gar Daugavu vai gar kanālu, gar Māras dīķi. Un es skaidrs, tev 40 minūtes laika ir un mazliet izveitināt galvu, darba dienā vienkārši patspēj, pēc tam saliec visu mašīnā un tāpat arī turpina. Un man liekas, tas ir rītīgi forši. To atvadu sistēmu jau nekāda baigā Amerika nav, mēs vienkārši lēnām velkam un pauzīt. Pavelkam un pauzīt. Pavelkam un pauzīt. Bet pats galvenais ir tajā copē. Ja tu jūti, ka tev copē, nekādā gadījumā mēs nepiecērtam. Pilnīgi izslēgts. Ja raustās mēs padodam viņu pat kātu, mēs padodam, lai viņam ir vēl brīvāk. Tā nav pretestības un tā tikai var piecirst. Ja piecirtīs uzreiz, tad tev 90% vispār nebūs, ja viņš nav uzreiz iekampis. Bet par cik atvads ir tāda lēna tehnika, tad viņš parasti to māneklis sūc iekšā, nevis ar sitienu. Līdz ar to mums ir arī tā kā viņam jādod ir tā iespēja arī iesūkt iekšā, vai ne? Un kaut kā tā. Tagad mums tā situācija tāda, kad mēs reāli varam ķert vai nu šos asarīšus, vai zandartus. Bet jāatcerās, ka zandartam no 16. aprīļa liegums. Tad mēs viņu neliekam mierā. Es pat teiktu tā, ka, ja man būtu iespējas, labprāt teikt, ka mums kaut kādu pusmēnesi ātrāk to zandartu liegumu vajag. Sevišķi jau šeit ņemot vērā tos laikapstākļus, kādi mums te ir. Viņš ir pilns ar ikriem un tā, un nezinu, tagad viņu dauzīt nost. Labāk dauzam varbūt mazu sasarīšu. Tas zandarts jau vēl būs. Tāda situācija. Nu, pēc tam jau vasarā vēl ķersim daudz uz kaut ko. Un vēl ko var darīt tagad ir, protams, kad jūra. Nu, jūrā var no krasta mēģināt vai kaut kādās upēs. Ja sanāk šogad, tad noteikti pamēģināsim arī uz jūru aizbraukt. Kāds zvejzivs es gribētu. Vai kaut ko tādu. Nu, tā kā skatāmies. Būs tikai interesantāk. Pagājušajā gadā es jums daudz stāstīju par manu copu aplikāciju. Šajā reizē es jūs gribētu iepazīstināt ar komandu. Viņi arī no Jelgavas. Aiziesim parunāsim ar viņiem. Kamēr vīri tad ķer tos asarīšus. Mana copa aplikācijas komanda. Sveiciens visiem copmaņiem.
Te nu jūs mūs redzat vaigā tos cilvēkus, kas veido interaktīvo palīgu makšķerniekiem. Mani Cope, mani sauc Agnes Neimana Jordane. Miķelis. Pamatā ar mums jūs vairāk tiekaties virtuāli vai telefoniski. Mēs sazinamies vienmēr. Attiecīgi, ja ir gadījušās vai nu kādi jautājumi saistībā ar licenču iegādēm, vispopulārākā jau, protams, šobrīd ir salats bijusi. Mēs esam pārdzīvojuši, kā mēs tos saucam, mazos dziesmu svētkus ar licenču tirdzniecību un guvuši ļoti labu pieredzi. Un Manu Cope tādā ziņā, man liekas, ir tāds unikāls produkts, jo viņš neapstājas ne uz vienu brīdi. Jo visu laiku, katru dienu kaut kāda informācija pienāk klāt. Katru dienu mēs aprakstam vai nu kādu ūdeni, vai mēs zīmējam kādu dabas zonu iekšā, lai pasargātu makšķernieku atkal no kādu pārkāpumu, vai atkal, lai makšķernieki vispār uzzina, ka kaut ko nedrīkst darīt Latvijas ūdeņos. Jo tāds jau galvenais ir tas mērķis, kāpēc mēs vispār Manu Cope radījām, ka izplatot makšķerēšanas kartes jau 3 gadus, nu jau ir 4. gads, saņēmām daudz tādas informācijas. Makšķernieki bija sašutuši par to, ka nav informācijas pie ūdeņiem, aizbraucot, kam ūdeņi pieder. Vai tie ir valsts ūdeņi, vai tie ir privāti ūdeņi, vai tur ir nepieciešama licence, vai tur kāds saimnieko un vispār neviens kāju nedrīkst spērt. Un tad radās šī doma par aplikāciju. Un sākotnēji vispār ar ideju tādu, kad iezīmētos Latvijas ūdeņus, pārdot licences, makšķerēšanas kartes. Bet tad mēs sākām domāt par to, ka nav jau nekur tāda vienota resursa, kur vispār šo informāciju pasmelties. Un tad mēs nolēmām, tā teikt, rakt dziļāk un izlēmām, kad šajā kartē, ko mēs veidojam makšķerniekiem, tiek iezīmēti sezonas liegumi, tiek iezīmētas bīstamas vietas makšķerēšanai, tiek iezīmētas kaut kādas īpaši aizsargājumās dabas teritorijas, kur pastāv jebkāda ierobežojuma makšķerēšanai. Vai, piemēram, tur arī ir situācijas, kad vienkārši makšķerniekam ir jāzina, ja viņš tur nodarbosies ar fīderu makšķerēšanu, viņš nedrīkst kurt ugunskura tajā vietā. Es tā arī domāju, ka šitās te ļoti, man arī personīgi, kāpēc es arī ar jums strādāju, man patīk arī pati aplikācija, tas ir ļoti noderīga aplikācija mums makšķerniekiem un prieks, ka viņi pilnveidojās un jūs gan arī kopā arī ar jums un savukārt jūs savā galā un tā viss process notiek, jo tas ir vajadzīgs darbs, kas ir jādara un par tām licenzēm un tā, tas arī jāsaprot to, kad Mana Cope ir, kā saka, jūs tikai esat gala izplatītājs, bet noteikums domā domas un tādā garā. Tāpēc varbūt dažreiz sanāk kaut kāds pārpratumi. Bet es zinu, ka jūs arī iesaistāties noteikumu izstrādē vai ieteikumos, pareizi? Jā, protams, jebkurā gadījumā, ja mēs redzam kādas situācijas, kad makšķerēšanas nolikumos ir iestrādāts arī kaut kādas, teiksim, prasības, kuras var interpretēt. Manā Cope ir speciāli šī vieta, katrai licencētai makšķerēšanas vietai pievienota nolikuma skaidrojumi, kur ir iespēja makšķerniekiem uzdot jautājumus, pieņemsim, par iebrišanu ūdenī, ko tas nozīmē līdz ceļiem, līdz potītēm, līdz kaklam, kas ir iebrišana ūdenī. Tad ir iespēja ar Manas Cope starpniecību uzdot jautājumu pašam apsaimniekotājiem, un mēs šīs atbildes apkoposim, izvietosim aplikācijā, lai viņas būtu visiem pieejams un skaidri redzams. Tāpat laikā, protams, ja ir iespēja iesaistīties makšķerēšanas nolikumu kaut kādu prasību pilnveidošanā, mēs ļoti labprāt to darām, jo strādājam ar diezgan lielu makšķernieku sabiedrību, tāpēc arī šobrīd Salatsgrīvas gadījumā arī mēs iesniegsim savus priekšlikumus, kā varētu uzlabot nolikumu. Un arī aicinām makšķerniekus, kam varbūt nav tik labas latviešu valodas zināšanas vai kas kautrējas paši iesniegt šos priekšlikumus, iesūtīt viņus Manai Copei, mēs viņus apkoposim un iesniegsim Salatsgrīvas novada domē. Un tad nobeigumā gribētu jautāt, kas tad nākotnē, kādi nākotnes plāni, kādi jaunumi gaidām tuvākajiem mēnešiem? Tātad, principā, tad, kad Manas Copes aplikācijā tagad iekļausim tādus mazus palīgus kā Copes kalendāru, kurā tātad būs aprakstīti, teiksim, tuvojošies kaut kādi mači, makšķerēšanas un tie paši liegumi, kā arī esam iekļāvuši, teiksim, tādus kā saule aust, saule riet. Un kāda tajā dienā varētu būt Cope, teiksim, labvēlīga vai netik labvēlīga.
Un arī esam iesākuši veidot copas padomu sadaļu, kā, teiksim, kas būtu tāds kā labs padomu iegūs vieta jaunajiem copaņiem tieši. Kā arī aprīlī jau būs pieejams iegādē licences Varkaļu kanālā, Bauskā, Vimbu licences B zonā, kā arī Katvaru ezers, kur ir karpu makšķerēšana. Tā kā tādas jau ar katru nedēļu arvien vairāk šīs licencētās vietas būs pieejamas, kur iegādāties licences. Ok, viss. Galvenais atcerēties, ka, ja dodies copēt, paķer līdzi manu copu. Ja dodies copēt, paķer līdzi manu copu, vai ne? Kam nav, tad Android un iPhone'ā jau ir un varat dabūt pa brīvu. Es domāju, ka mēs no šīs idiliskā stūrīša romantiskā varētu pārvākties uz vēl vienu vietu, ko tu vietējais takuzinis skandina, kur neesot tik estētiski kā šeit. Paskatīsimies. Skatieties, te ir vēl labāk, ja? Te vispār mums ir tā, ka tev paklājas zem kājām ir. Te ir tāds servis. Un paskatieties, kāda te asari ir pirmajā metienā. Jānis pat nepaspēja kameru ieslēgt. Jau, bet šito es, man liekas, izvirzos vadībā, ne? Viennozīmīgi. Paskaties, kungi. Es esmu izvirzies vadībā ar 24-nieku. Opā, šitā te. Es īsumā varu pastāstīt par kādu, ko es izvēlējos. Šis ir līdz 10 gramiem, kas ir būtiski strītam, manuprāt, garums. Šis ir 2,36. Tas manā izpratnē būtu tā kā minimums. Viņš būtu 2,50, tad vispār būtu super. Un šajā brīdī vismaz man ar to garo kādu bija riktīgi priekšrocības. Haralds nemaz ar īsāku viņš nevar dabūt pāri tādu garu. To var izcelt, pārcelt un tādas priekšrocības. Mums ir garāk kādu. Tā kā, šitāds. Īstenībā, man liekas, Zviedrijais ar šito pašu malku. Forši kāds. Šobrīd mēs varam ar visādām tehnikām. Ar dropšotu maziņu arī varētu to pašu izdarīt. Tas vīns tā kameru, ja? Jā. Kur ir tas vimbus ķerat? Kas notiek? Tas vimbu es gan negribu. Ar mikrodžigiem un tā tālāk es kaut kā diezgan nestriktīgi ņem būs Naktā apludināt. Atbrīvot vietu. Jā, iet augšā pa valni šeit un pa valni iet. Tur pāris vietas būs. Mēs esam nonākuši tajā neskartajā vidē. Ārpus civilizācijas. Tāds riktīgais kontrasts. No romantiski muzona uz nezinu, kā šo nosaukt. Trakākais ir tas, kad te tagad uzplauks zālīt, kociņi sadzels viss, te pazudīs visu tā miska. Bet tā apakšā ir briesmīgi. Domā, kad ir labāk? Nē, bet pamēģi. Izstās jau, kad 23. Vecā. Galdnieka acs. Bija manam fātri. No. Jā, 23 arī ir. Jā. Vienkārši maziņa remarka mums te ir tagad rekur. Gan, īstenībā... Viss tā lista. Jā, vēl tu būs. Čau galā. Viņš pie paša. Tieši tas, ko es gribēju teikt, tā ideja tāda, kad tagad pavasarī no krasta copējot, vajag vilkt līdz pašam krastam, riktīgi, tā ka gribās jau vilkt ārā, bet paturiet, man tikko arī bija copa. Mums ir tās visas lielākās zivis ir pie paša krasta. Ko tad tur kārlietas vēl? Tas tik ir toķis lielāks. Viņas ir sanāk, tā doma varētu būt tāda, kad sadzītas ir kiļks pilns, vai es redzam ar acīm, kad ir sadzītas pilns krasts kiļks. Šities baidās līst ārā, bet viņš
Bet viņš pie kantas pašas bolā stāv uz augšu, tā kā pāri palodzē. Ka netiek uz palodzes. Šitas jau varētu būt. Nē, nu pagaid, nu nelocies, tu esi manā komandā. Nu. Jā, ar 23. Bet nu paēdis es esmu. Ej, tu not. On fire! How cool is that? O, šis jau ir basiņš. Bim baso. Es tāds gribētu cepurt. Tu normāli tev. Ar tādu pašu. Šitas ir labāks vēl. Oi. Šitas te jau man patīk, veči. Kukuliņi. Redzi? Es esmu uzaudzējis uz 25. Ko tu neteici neko? Nu jā, man tagad kaut kas jāpasaka, jo scenārijā mums rakstīts, kad ir jāparunājās. Lieta tāda, ka mēs šajā brīnišķīgajā vietā īstenībā noķerām lielākos asarus. Kā jūs redzējāt, es savu lielāko 25-nieciņu. Un tagad, lai mēs šo pasākumu nobeigsim, tur padās, kur sākām, aizbrauksim apakaļ uz pilsētu, iemetīsim vēl kādu reizīti. Un to jau pastīsimies, varbūt kaut kādu vakaru iznācienu dabūsim. Nu, ja nedabūsim, tad tā ar šito arī beigsim. Par sīkmiņšiem runājot, mēs ar Aldi viņu jau organizējam. Šī būs 3. sezona, bet ir tā, ka, protams, ja vīruss neietekmēs. Man šīs vasaras nogale jāpavada ir okeāna otrā krastā, un līdz ar to mēs noteikti varat piesakot Facebookā sīkmiņšiem. Mēs noteikti meklēsim kādu palīgu Aldim, vai arī, visdrīzāk tas varētu būt noteikti kāds no 70-80 sīkmiņšu makšķernieku vidus. Mums vajadzēs kādu ko-organizatoru, kurš palīdz Aldim, vai arī pats kaut kādā brīdī organizē pāris posmus, tā teikt, uzturot frančīzi. Lūk, Kārlis ir pateicis, ka iespējams varētu uzorganizēt pāris posmus Jelgavā, jo šeit ir tiešām ļoti pateicīga urbāna vide. Līdz ar to sekojiet Copas garšai, arī tur mēs iepublicēsim un sekojiet sīkmiņšiem. Tuvojoties augustam, domāju, pirmās sacensības būs klāta, tiklīdz varēsim pulcēties vairāk nekā 50 cilvēku. Kārli Goldman. Hello. Visu cieņu tev. Paldies. Pieņemts. Jelgava ir forša pilsēta. Te ir arī asarīši. Pilsētā ir mazāk asarīši. Tur, kur ir netīrīgs, tur ir lielāk asarīši. To mēs secinājām. Vēl mēs secinājām to, ka pārsteidzošā kārtā man uz dropšotu īstenībā bija jautrāk. Bija arī uz atvadu, ok. Bet uz džigu bija klusums. Jā, bet uz atvadu bija lielākā zivs. Garākā. Jā. Par ko? Arī tev balva sīkmiņš lineāls. Par garāko zīvi. Apsveic. Nē, te mums jārāda piemērs. Kaut kā šitā. Šitā. Tas ir tā kā tuntis kaut kāds. Par 25 centimetrīgu zīvi metrīgs lineāls. Par 25 centimetrīgu metrīgs lineāls. Apmēram šitāds. Izskās, ko var līmēt laivas anovīt. Jā, tas arī principā ir domāts ka lielam. Kārli, milzīgs tev paldies, ka iepazīstināji ar Jelgavas street fishing. Bija forši. Brauciet vēl. Mēs brauksim. Brauciet vēl.
Tēli notiek. Nu, tagad jau īstenībā varbūt, kad ja paliks ūdens siltāks, būs, kādu brīdi būs jautrāk, bet pēc tam atkal grūtāk. Jo tagad īstenībā jau likās, ka tie asarīši jau meklējas. Viņi tā kā līda jau uz krasta skatīties augšā maļoks, kur sildās. Kā es meklēju, vēl tā kā nārstot, netaisās varbūt. Tā kā netaisās. Mēs Vai arī ir iznārstojuši? Nu, daļa, Tā mēs nu, secinājām varbūt šodien. kāds tur fātrīts ir stresā, bet fātrīši, es zinu, arī lašiem ir tā, ka viņi stresā vispār jūrā var arī izlaist ārā. Kā jau fātrīši, kā stresā bišķiņ sataisi kaut kādu labi, kungi, jūs tā runājat, kad tad mums būs jātaisa nākamā sērija. Runājot par sērijām, mums šogad vēl gaida vēl 17 sērijas Copas garš, ieskaitot šo kopā 18. Tā kā mēs tiksimies vēl biežāk un būs vēl interesantāk. Čau! Visu labu! Čau! Kārsts, ja nepēc čau. Čau!